Jūs neticēsiet, bet pasaulē ir lietas, kas iet bojā ātrāk nekā asfalts uz Latvijas ceļiem. Un šai gadījumā tas ir AI, Artificial Intelligence, radītā māksla. Kāpēc? Pirms nedēļas burtiski es runāju video par to, ko dara Midjourney, ko dara DALL-E un tā tālāk. Visa pasaule par to runāja un visi bija tur, nezinu, vienā pusē tā kā vienos vārtos, tā kā otros un visi ar to ir aizraujušies. Un tas principā beidzās vakar 22. augustā 2002. Gadā un sākās būtībā pirms mēneša, varbūt mazliet ātrāk, bet tas nav tik būtiski. Un beidzās ļoti vienkārši. Getty Images, lielākais fotobankas, nezinu, lielākā fotobanka pasaulē, atsūta e-pastu šādu, kurā paziņo, ka viņi turpmāk nepieņems neko, kas ir AI generated, tātad datora mākslīga intelekta veidots attēls, un nepieņems arī attēlus, kuros ir daļa mākslīgi veidota. Un te beidzas arī Adobe's automātiskais Sky Replacement Tools, jo arī to stoki vairs neņems. Dienu vēlāk Shutterstocks, otrs lielākais vai pirmais vienalga, kā viņi to sadala, izņēma no bankas visu, kur atslēgas vārdos bija minēts AI, Midjourney, DALL-E un tā tālāk. Tātad visu, kas ir mākslīgā intelekta radīts no fotostokiem, šobrīd izvāc ārā un noteikumos ieliek to, ka turpmāk neko tādu tur likt nevarēs. Tātad stoki, fotobankas, ir pirmie, kas novilka līniju starp šo mākslīgā intelekta, datora radīto attēlu vai mākslu, vai sauciet kā gribat, un cilvēka radīto. Jautājums paliek atvērts likumiskajā, juridiskajā lauciņā, jo kā to nodefinē? Tātad, ja es, piemēram, izmantoju telefonā iebūvēto portreta režīmu, kas automātiski sablūro fonu, nofotografēju to kvalitatīvu un pārdodu stokos, tehniski tur ir iesaistīts Artificial Intelligence. Ja es izmantoju jebkuru modernu bezspoguļu kameru, kas automātiski sako acis fokusam, tur arī ir iesaistīts dators. Bet būtībā šobrīd likumdošanā tas attiecas uz saturu, uz to, kas ir attēlots attēlā, nevis to, kā tas ir darīts, bet to, kas tur ir attēlots. Un fotografijas kontekstā, kolēģi, pavisam vienkārši. Tātad, ja tas attēls ir uzņemts vienā kadrā, nu, varbūt arī kolāžas atsevišķos gadījumos, bet arī to ravēnos, tātad jūs esat nospieduši pogu, jums ir fotoaparāts, kurš piefiksē to, kas tur ir tajā brīdī. Nevis liek mozaīku no gabaliem. Un kāpēc tas tā notika? Tāpēc, ka fotobankas, Getty Images un Shutterstocks ļoti ātri saprata, ka tik daudz autortiesību pārkāpumu prāvas viņu juristi nespēs atsist. Viņi nespēs apstrādāt to apjomu, kāds tūlīt sāksies. Tiklīdz kāds sāks izmantot šos attēlus, kas ir radīti ar mākslīgo intelektu, nopirkti fotobankās, kāds to nopirks un sāks izmantot, sāksies autortiesību cīņas. Maigi izsakoties. Un tāpēc fotobankas novilka šo līniju, kas būtībā atrisināja manu iepriekšējā video jautājumu, kas notiks ar mākslu šai kontekstā. Notiks, nenotiks. Mākslīgā intelekta radītajā tēli vismaz šobrīd paliek hobija līmenī, paliek entuziastiem un faktiski, kas ir svarīgi, jebkāda komerciāla šo materiālu izmantošana nav un nebūs iespējama. Tuvākā pārskatāmā nākotnē. Protams, likumdošanā ir tendence vilkties astē un kamēr viņi paspēs pieskriet pie tā vilciena, tas jau būs aizbraucis par citām sliedēm. Un es šaubos, vai kaut kādā pārskatāmā nākotnē, kāds spēs nodefinēt to, ko tad īsti dara tas mākslīgais intelekts. Un ja mēs zinām stāstus, tad tur ir iebarota Google attēlu, datubāze un tā tālāk. Un atceramies, katram attēlam ir autors. Un ja šis autors nav devis piekrišanu, ka manu attēlu var izmantot tagad mākslīgā intelekta mācīšanā un ģenerēšanā jaunu darbu, tad tas viss paliek augstskolas un skolas līmenī. Jūs to varat izmantot mācību procesā, jūs to varat rādīt skolotājiem, kā jūs kaut ko uzrakstījāt, uzprogrammējāt, bet izmantot jūs to nekur nevarēsiet. Ko tas nozīmē cilvēkam parastajam? Tātad, ja es, piemēram, nu tagad vēlos savu mājaslapu uztaisīt, kurā es pārdodu kaut ko, zeķes, trūkstošās, ja? Ideja, biznesa ideja vienkārši, ja jums trūks, vienkārši mājās, ziniet, pazūd zeķis, vai ne, un jums ir viena zeķa palikusi, viņa ir pavisam jauna un maz lietota, otra ir pazudusi, un jūs varat šajā manā veikalā, kur es tagad uztaisīšu, varbūt nopirkt to trūkstošo zeķi un būt laimīgi divas dienas, līdz tā zeķa atkal pazūd.
Tad šajā veikalā es negribu neko fotografēt, es gribu izmantot mākslīgā intelekta radītus attēlus, kas ir interesanti, varbūt forši, mazliet ar noskaņu, un tur ir zeķis un viss kaut kas. Tad es, mani iesūdzēs tiesā kāds, kura attēlam, vienalga fotografija gleznai 3D attēlam, CGI un tā tālāk, mans tas AI uzģenerētais būs līdzīgs. Un līdzīgs, principā, tas definējas procentuālā ziņā. Ja? Tad arī fotografijās ir līdzīgi, ja es izmantoju kādu citu autora fotografiju kaut cik procentus, tad man tur jādalās ar naudiņu tā tālāk. Tātad cilvēki parasti kļūs par upuri būtībā šiem mākslīgā intelekta radītajiem darbiem, jo tas cilvēks, kurš ierakstīja to komandu, īsti nevar pierādīt šo autorību. Un te gan es filozofēju, vai to var, vai to nevar pierādīt. Un juristi šobrīd neviens nespēs atbildēt uz to, jo tehniski es veicu darbību, un dators kaut ko izdarīja, bet faktiski dators izmanto sastāvdaļas no citiem darbiem, un to var nodefinēt, piemēram, Midjourney, mēs zinām, ka to saka, ka tiek izmantota koda rinda, kura ir iegūta no to attēlu analīzes. Bet rezultāts ir tāpat skatāms. Un otra lieta šajā visā kontekstā, kas bija ļoti skaļa pagājušā nedēļa, daudz skaļāka nekā mūsu austrumu kaimiņu uzvešanās, bija mākslas sabiedrības reakcija uz šiem mākslīgā intelekta radītajiem darbiem. Un atcerieties, es pagājušā videos runāju par Beksinski kaķi, kuru es it kā radīju, un šī Beksinski grupa ir viena no tām mākslas pasaulēm, kurām es piesakoju, un šajā grupā reakcija bija ļoti, ļoti asa. Mans darbs bija faktiski, es pieļauju, ka viens no pirmajiem, kuru es ieliku, un tur cilvēki tā mierīgi to uztvēra, bet būtībā pēc tam sākās vilnis, kur cilvēki paši radīja šādus darbus, atkal paši rakstot komandu ar mākslīgā intelekta palīdzību, un lika šos darbus konkrētajā grupā, un šie komentāri, kļuva līdz pat agresijai vienā brīdī, un daudzi cilvēki no šīs grupas un daudzām citām grupām tika izslēgti, un grupu noteikumos tika ieviesti konkrēti punkti, ka turpmāk nedrīkst publicēt mākslīgā intelekta radītos darbus. Tātad sabiedrības, un ne tikai mākslas sabiedrība, jo viņi vairāk tur iedziļinās, un profesionāli juristi un fotobanku cilvēki tur iedziļinās, cilvēkam parastam ir vienalga smuka bildīte laikies, bet tādas profesionālās sabiedrības un profesionālās nozares reakcija ir atklāti noraidoša pret visu mākslīgā AI, mākslīgā intelekta ģenerēto kontentu. Un tas ir pavisam tāds, nu, es zināju, ka būs kaut kāda reakcija, bet tā reakcija ir ļoti spēcīga un ļoti aizstāvoša. Un šai konkrētajā Beksinski grupā cilvēki jūtas aizvainoti, ka tas dators spēja radīt vienlīdz labu, interesantu darbu, kurš rada tieši to pašu noskaņu, ko radīja mākslinieks savā darba laikā, dzīves laikā. Bet atceramies, ka tie darbi ir radīti, izmantojot to, ko Beksinski savā laikā gleznoja un zīmēja un radīja un fotografēja. Un attiecīgi tā autortiesība problēma paliek no juridiskās puses sāpīga, un emocionālā problēma no mākslas darba vērtības puses kļūst arī tāda slidena un tāda aizvainojoša. Un tagad visi cilvēki radošie, kas velta laiku kaut kam, jūs zīmējat, gleznojat, komponējat mūziku, spēlējat ģitāru, iedomājieties, ka jūsu vietā noliek datoru, un pat nevis vienu datoru, bet to datoru noliek tur 1000 cilvēku vietā, un šis dators spēja komponēt jaunu radošu mūziku, interesantu, pelnošu, šis dators spēja radīt fotografijas realistiskas, spēja radīt eļas, gleznas, grafikas, 3D objektus, kurus izdrukā turpat nākamajās durvīs uz, nezinu, uz kaut kāda jauna printere un tā tālāk. Un būtībā mums ir šobrīd jāsāk domāt par to, ko tad īsti nozīmē mākslas darbs. Un to es ieskicēju pagājušajā video, kur ir robeža pirmkārt, kas ir autors, kas ir radītājs, kur rodas tā iecere mākslas darba un kur ir mākslas darba vērtība. Un Šis jautājums ir daudz jau nopietnāks šobrīd, jo mēs saprotam, ka fotobankas, kas novilka šo līniju starp AI un starp cilvēka radīto saturu, pārvilka streknu svītru vienkāršai prastai estētikai. Jo dators AI, Artificial Intelligence, spēja radīt, nu, šobrīd vēl varbūt nē, bet ir daži varianti, kur ir jau attīstīts vairāk, spēja radīt estētiski baudāmu labu rezultātu
daudz ātrāk, daudz vienkāršāk nekā to izdara cilvēks. Un, ja mēs paskatāmies uz mākslas pasauli, tad nevienmēr tā lietišķā, nu tāda prastā, nu negribas teikt prastā, bet vienkāršā estētika nevienmēr ir tas pieprasītākais. Un, attiecīgi, tam mākslīgā intelekta radītajam saturam pretējā skalas galā, pretējā līnijāla galā, būtu laikmetīgā māksla, kas absolūti attālinās no estētikas, un varētu teikt, ka laikmetīgās mākslas autori to pārredzēja, mēs jau teicām, ka tā būs ļoti daudz filozofijas, ļoti daudz spekulācijas šobrīd, bet tas ir lietas, par kurām ir vērts aizdomāties, par kurām ir vērts padiskutēt, kaut vai ar sevi vai ar citiem, kas tad ir tā vērtība tajā darbā, kāpēc mēs viņu skatāmies un kāpēc mēs viņu pērkam. Vai man tiešām ir, nu, ja es sēžu kafejnīcā un dzeru kafiju un domāju par delfīniem, tad pie sienas ir AI ģenerēti delfīni dažādās pozās un viss kaut ko dara, un man principā ir viena alga, kurš to ir radījis. Man liekas, tas ir ok, tas ir interesanti, ja? Un internetā arī viss AI bildīts, jūs pagūglējat, pasies, tas ir interesanti, tas ir forši, paņem pieslēdzieties Midjourney, Discord serveriem, pasies, ko cilvēki dara. Tas ir forši, tas ir interesanti. Bet tur ir šī autortiesība problēma, un tā autortiesība problēma eskalējās uz to ideju, uz to saturu, uz to, ko tad tas cilvēks, un kurš radīja, un ko viņš domāja, kāpēc viņš to radīja, un kāpēc tas mākslas darbs eksistē. Un šajā brīdī paliek ļoti sarežģīti. Un paliek sarežģīti. Bet tas tā ir. Tātad tas ir jaunākais precedents šajā visā strauji plūstošajā lietā, un ja mēs no šī AI ģenerētā kontenta, paņemam ārā komerciālo mainīgo, tad šis vienādojums paliek, ja ne pa nullēm, tad varbūt mīnusos. Jo komercializēt šo saturu nevar. Jūs varat radīt daudz interesantas bildītes, likt savā Instagramā, mēģināt dabūt sekotājus un pelnīt kaut kādu naudu reklāmā, bet vienā brīdī tāpat jūs iesūdzēs tas, kura autortiesības jūs būsiet pārkāpuši. Šobrīd vienkārši nav atstrādāts mehānisms, kā to noteikti, kā to izvērtēt, kurš darbs tad ir un nav, kurš nav pārkāpums, bet pasaules šobrīd tās juridiskās lietas tiecas uz to, ka viss AI ģenerētais saturs ir autortiesība pārkāpums, jo nav saskaņots autortiesības ar tiem, no kuriem viņi paņēma to materiālu un iedeva tam datoram mācīties. Tālūk, tas bija sarežģīti ātri un daudz vārdu, bet tā tas ir un tas attīstās ļoti, ļoti ātri. Uz tikšanos. Nospiediet subscribe.